Agnese Lāce, SIA 12 līnijas vadošā arhitekte un valdes locekle. Agnese Lāce kā arhitekte ir specializējusies vēsturisko ēku atjaunošanas un pārbūves projektos, kā arī jaunu ēku izveidē vēsturiskā vidē. Taču paralēli tiek radīti arī projekti, kas ir vairāk mākslinieciski. Agneses rokraksts ir tāda smalkjūtība un tā kā redzējums un izpratnī par vides kontekstu vai to kā tā ēka tālāk dzīvos, kādu iespēju viņu atstāt uz cilvēkiem. Un viņa tā kā to, tas nav tā kā tikai funkcija, tas ir arī estētiskais, viņa to liek augstāk par savu ego. Liekas, pati svarīgākā Agneses kvalitāte ir, kad gan procesā, gan ēkā, gan cilvēkos ieraudzīt to labo potenciālu. Agneses realizētie projekti ir saņēmuši arī godalgas.